ar sniegu vai bez, bet madonieši Ziemassvētku sagaidīšanai jau ir gatavi. Pilsētas centrālais saieta laukums pārvērties par Ziemassvētku noskaņu vietu visai ģimenei. Dabas māte šogad nav mūs lutinājusi ar sniegu kupenām un lielām baltām sniega pārslām, un tas Ziemassvētku gars ir jārada mūs pašiem. Lai arī sniega segas joprojām vēl nav, madonieši tic, ka arī šoziem būs iespēja Madonu apliecināt kā Ziemas galvas pilsētu. Mēs jau tradicionāli esam pazīstami ne tikai mūsu valstī, bet arī tā, lai stās robežām ar savām iespējām ziemas sporta veidu, dažādu sacensību nodrošināšanā, tā skaita arī pasaules klases sacensību, kas pie mums arī notiek. Ja, tas nav tikai sapnis, tā ir realitāte jau. Pie mums ir brīnišķīgas izmitināšanas vietas, kur apmesties arī ziemas prieku baudītājiem. Nu, tagad arī Ziemassvētku tirdziņš, un es esmu pārliecināts, ka mēs radīsim vēl citas lietas, ar kurām darīt visiem zinām, ka mēs esam Ziemas galvas pilsēta. Laikā, kad katrs domājam, kā sarūpēt dāvaniņas saviem mīļajiem, Madonas novada pašvaldība parūpējusies par īpašo Ziemassvētku tirdziņu, kāds pilsētas pastāvēšanas laikā vēl nav bijis. Citās valstīs tas ilgs pat ilgāk, bet nu, mēs sākam ar nedēļu. Nu, ceram, ka šī nedēļa būs sekmīga gan tirgotājiem, gan sagādās prieku pircējiem. Ieejot lielajā rūķu paviljonā, ik viens var sajusties kā Ziemassvētku pasakā. Te valda rosība, patīkama kņada un Ziemassvētkiem raksturīgais labestīgums. Ziemassvētki ir sākušies, cilvēki meklē dāvaniņas. Gribētos teikt, lai katra diena cilvēkiem ir kā dāvana maza un kā silts, mīļš pieskāriens, un tādēļ arī piedāvājam roku darbu, amatnieku darbiņus. Un gribētos, lai to siltumu, tas, kas ir nu, tieši Ziemassvētku laikā, paņem visam gadam arī nākošajam gadam līdz. Tirdziņā Vivita Vecozola piedāvā ne tikai pašu uzņēmumā tapušos darbus, bet arī citu amatnieku darinājumus. Kā stāsta rokdarniece, ne visi, kas darbā ielikuši daļiņu sirds, ir gatavi iet un stāvēt tirgu, tad lieti noderot pūralādes starpniecība. Ļoti daudz simdu zeķes skatās, tad skatās tādas, ko var praktiski izmantot vēlāk. Liela daļa tirdziņa apmeklētāju dāvanām izvēlas praktiskas lietas. Tostarp mājās ražotu vīnu, pašu darinātas karameles un veselīgus kārumus. Kas ir tas, ko cilvēki visvairāk grib? Visvairāk grib, protams, mīlestību. Ar mīlestību ražotas produktus, kas nāk no Jāņkalniem. Tās ir meleņu marmelāde no meleņu lielogām. Tad žāvētas melenes, ābolu kraukšķi un tējas šobrīd augstajā laikā. Karsto dzērienu piedāvājam. Līdzās karstajam vitamīnu dzērienam nobaudāms arī Ziemassvētku karstvīns un pat divu Madonas novada alus darīta vālus. Ziemassvētku laiks un alus, kā tas iet kopā? Nu šogad burvīgs, sniega nav, alus rullē. Viss notiek ārā silts. Tagad mēs konkurējam ar karstvīnu, kuram vairāk izdzers, vai šitik siltā karstvīnu vai mums alu. Un kā izskatās? Nu, patreiz mēs, man liekas, rulējam pa priekšu. Savukārt īstas Ziemassvētku maltītes cienītāji var nobaudīt štovētus kāpostus ar desiņām vai asinsdesu ar brūkleņu zapti. Zupurī piedāvāsim. Vai katru dienu būs kaut kas cits? Kaut kas cits būs, jā, bet kāpostu ar desiņām būs katru dienu. Un tad būs paliekie zirņa speķi, un tad vēl domāsim, ko mēs piedāvāsim. Par īsteni latviskas ziemas salgriežu noskaņas radīšanu, iesaistot arī apmeklētājus, rūpējās folkloras kopa vērtumnieki. Skandējot tautas dziesmas, maskā stērpušies ķekatnieki vilka tradicionālo bluķi. Folkloristi iepazīstina ar kultūras mantojumu, kas tādās reizēs kādas dziesmas tiek dziedātas un kādas ir tradīcijas Ziemassvētku svinēšanā, jo daudz jau faktiski mūsdienu cilvēki tās nezin. Līdztekus vēderpriekiem un dāvaniņu iegādei radoši darbošanās lieliem un maziem gatavojot dažādas dāvaniņas un eglīšu rotājumus, ko katrs var paņemt sev līdzi uz mājām. Top mīļas dāvaniņas! Un citi taisa priekš draugiem, citi taisa priekš radiniekiem un citi, kuriem patīk darboties, bet viņi savus mīļos apmīļo tāpat, tad viņi var aizsūtīt mīlestības apsveikumus arī tiem, kuri varbūt ir skumji un vientuļi šajā gadā. Arī turpmākās dienas būs pārsteigumiem bagātas. Skanēs rūķu pūtēju orķestris, uzstāsies triku mākslinieks iluzionists, būs saldā karemeļu darbnīca un citas radošas izklaides. Tās bija ļoti labas sajūtas. Sieejot šajā teltī, nu, es viņu nesauku par telti par Ziemassvētku māju,
jo nu, tur bija visas smaržas, kas ir Ziemassvētkos un cilvēku labestība un prieks par to kopības sajūta tāda bija. Atnāc arī tu, jo Ziemassvētku tirdziņš Saieta laukumā priecēs līdz 27. decembrim.